Un šodien saņēmām labas ziņas no bērnu slimnīcas, kur mazajam Aleksandram Kantem beidzot izņemta traheostoma un viņš elpo pats. Vairāk nekā gadu ilga ģimenes cīņa par to, lai zēns nebūtu atkarīgs no medicīniskām caurulītēm, un daudzi cilvēki ar portālu Ziedot.lv starpniecību pārskaitīja naudu, lai Sašu konsultētu Leipcigā. Vairāk stāstā Ieka Inca. Saposts kā mass džentlmenis, Saša aizmidzis brīdi pirms ienākam pa durvīm. Un tas ir tikai saprotams. Puisēns tikko pārcietis operāciju, kuras laikā viņš beidzot atbrīvots no elpošanas caurulītes. Ģimenē šie ir liela svēta, un māma grib teikt paldies visiem, kas atbalstīja. Es domāju, ka jums arī tas ir prieks, ka jūs arī esat daļiņi no šitā visā prieka, kas mums šodien ir. Māma tik ļoti ticēja, ka caurulīti izdosies izņemt, ka visas ar traheostomu saistītās lietas jau salikusi maisā atdošanai. Ar tādu ticību atbraucu, ka šodien mums vairs nebūs tā traheostoma, un mēs jau sagatavojam visu, kas mums palika, nu, tas, visi tie medikamenti, visi tas filtriņi, jau atdot viņus, un tos aparātus mēs iedosim slimnīcai droši vien. Puisēnam ir iedzimta mēles, mutes un rīklas anomālija. Visu šo laiku viņš elpoja ar aparāta palīdzību, un ģimenei tas nozīmēja būt nepārtrauktā nomodā, lai klausītos, vai Saša nesmok. Lai konsultētos ar ārstiem par ziedotāju naudu, māma devās ar Sašu uz Leipcigu, taču beigās operācija tomēr notika tepat Rīgā bērnu slimnīcā. Viņš iemācījās runāt, iemācījās zīmēt, dejot viņam patīk arī. Nu, ar masu spēlējies, dalās baro sunīti, viņam patīk dalīties ar ēdienu arī, kaķīti. Tagad Sašam nekas vairs netraucē augt un attīstīties. Aiki Ins, Valters Zelčs, Latvijas televīzija.